Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus mēs lasām Mateja evaņģēlijā 8. Nodaļā no 23. Līdz 27. Pantam. Jēzus iekāpa laivā un viņa mācekļi tam sekoja. Un redzi, jūrā izcēlās liela vētra. Tā, ka viļņi vēlās pāri laivai, bet Jēzus gulēja. Tie piegājuši viņu modināja saukdami, kungs glāb mūs, mēs ejam bojā. Jēzus tiem sacīja, kādēļ esat tik bailīgi jūs masticīgie. Tad piecēlies viņš apsauca vējus un jūru un iestājās liels klusums. Bet cilvēki izbrīnā jautāja, kas viņš ir, ka vēji un jūra viņam paklausa. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo rītu, kurā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Jēzus iekāpa laivā, un viņa mācekļi tam sekoja. Patiesībā šajā vietā sprediķis arī varētu beigties. Viss būtiskais ir pateikts. Mēs varētu doties mājās un līdz nākamajai svētdienai vienkārši intensīvi domāt par šo teikumu. Jēzus iekāpa laivā, un viņa mācekļi tam sekoja. Jo redziet, šajā teikumā lasītājam nav iedots tikai tāds tehnisks Jēzus un viņa mācekļu pārvietošanās apraksts. Par laimi, jaunā derība nepretendē būt pirmā gadsimta tādas dokumentālās kinohronikas vārdisks atšifrējums. Pat šķietami ikdienišķus Bībeles tekstus var un patiesībā vajag aplūkot tādās eksistenciālās kategorijās. Ko nozīmē, ka Jēzus iekāpa laivā? Kas ir šī laiva? Kurp tā dodas? Kādā nozīmē mācekļi viņam sekoja? Vai mēs esam gatavi doties Jēzum līdzi? Šie visi ir pietiekami nopietni svarīgi jautājumi, uz kuriem atbildes būtu jāmeklē nevis sadzīviskā, bet garīgā līmenī. Un atbildēm, kuras mēs meklējam, arī ir jābūt personiskām. Cilvēka paša pieredzē balstītām. Tie nedrīkst būt tik tādi teorētiski pārspriedumi. Citādi šis teksts zaudē savu nozīmību un dziļumu. Zaudē to, kā dēļ tas tika rakstīts. Proti izteikt, aprakstīt cilvēka dzīves fundamentālās pārmaiņas. Un līdz ar to arī mums, šos vārdus pārdomājot, ir jāmeklē sevī, jāielūkojas tajos dvēseles slāņos, kuros kaut kas atsaucas, sakustas, sašūpojas līdzi, kad mēs izdzirdam, Jēzus iekāpa laivā un viņa mācekļi viņam sekoja. Tas atgādina Jāņa evaņģēlija iesākumu. Vārds tapa miesa un mājoja mūsu vidū, un mēs skatījām viņa godību, tādu godību kā tēva vienpiedzimušajam dēlam, pilnu žēlastības un patiesības. Tas ir jaunās derības pasludinājums.
Dievs ir mūsu vidū, lai apliecinātu žēlastību un patiesību. Un, protams, laiva ir vien kā metafora mūsu dzīvei, mūsu ikdienai. Tāda tā noteikti bija arī mācekļiem. Šiem bijušajiem zvejniekiem laiva bija realitātes viena no vispierastākajām, vispraktiskākajām izpausmēm. Ar to pārvietojās, ar to strādāja, ar to atpūtās, ar to iespējams izklaidējās. Burtiskā nozīmē liela daļa no dzīves šiem cilvēkiem aizritēja viņu laivās. Tajās tika izdzīvots viss cilvēciskās pieredzes un emociju spektrs. Prieks, bēdas, gandarījums, izmisums, cerības, vilšanās. Jēzus iekāpa laivā, vārds tapa miesa, un šī pasaule tapa svētīta. Vai varbūt tas drīzāk bija tāds atgādinājums tam, ko vienkārši lielākā daļa cilvēku ir paspējuši aizmirst? Proti, pasaule vienmēr, jau kopš paša radīšanas mirkļa, ir bijusi Dieva klātbūtnes caurstrāvota un viņa labvēlības svētīta. Kā jau senais Bībeles stāsts vēstī, Dievs redzēja visu, ko bija darījis, un redzi, tas bija ļoti labi. Un septītajā dienā Dievs pabeidza savu darbu, ko bija darījis, un septītajā dienā viņš mitējās no visa sava darba, un septīto dienu Dievs svētīja un darīja to svēt. Jo tajā dienā viņš mitējās no visa sava darba, ko bija darījis radīdams. Jā, septītās dienas svētīšana kā zīmoks, kā apstiprinājums, ka viss, kas ir paveikts, ir labs. Un vēlāk kā tāds sarkans pavediens cauri visai Bībelei vīsies viena atziņa. Lai kādas aplamības sastrādātu cilvēks, lai kādas sekas viņam pašam tā dēļ būtu jāizcieš, tas nekādā mērā nemazina Dieva labvēlīgu attieksmi pret savu radīto pasauli. Varavīksni ir derības zīme, ko uz mūžīgām paaudzēm es lieku starp sevi un jums, un starp katru dzīvu dvēseli, kas ir ar jums. Tā Dievs apliecinās cilvēkam pēc tā saucamajiem grēku plūdiem. Lūk šādas zīmes, šādi atgādinājumi mums cilvēkiem laika gaitā būs vajadzīgi atkal un atkal un atkal. Un īpaši pēc lieliem satricinājumiem. Kad vārds tapa miesa, kad Jēzus iekāpa laivā, tā bija vēl viena reize, īpaša reize, kad cilvēcei tika atgādināta žēlastība un patiesība. Svētums ir mūsu vidū. Svētība ir pieejama. Tā ir tepat. Jā, brīžiem tik paslēpusies vienmuļajā un dažkārt tik biedējošajā ikdienā, ko mēs saucam par savu dzīvi, bet pieejam joprojām klātesoši. Jā, dzīve var likties pierasta un pašsaprotama lieta, gluži kā zvejniekam viņa laiva, bet vienlaikus tajā ir jārēķinās ar neskaitāmiem pārbaudījumiem un izaicinājumiem. Galu galā laiva taču peld pa ūdeni, bet tas nevienmēr ir rāms un mierīgs. Drīzāk pretēji. Visur tur, kur ir kaut nedaudz vērā ņemams ūdens daudzums, dziļums, plašums, tur nekad neiztikt bez vējiem, vētrām un augstiem viļņiem.
īstās reālās dzīves fons vienmēr ir bangojoša jūra. Un zvejnieka laiva arī šajā ziņā ir ļoti precīzs tēls. Cilvēks ir mēģinājis no viņam pieejamiem materiāliem, ar viņam pieejamām zināšanām un prasmēm sameistarot kaut kādu nebūtu pārvietošanās līdzekli. Kas tad nu ļautu viņam stāties pretī visas plašās esības, virspusējībai un ārdošajiem spēkiem? Un kāds nu mums, kuram tas peld līdzeklis, ir sanācis? Kāda nu kuram mums tā dzīve padevusies? Viens varbūt kaut kā nebūt kuļas tur pēc iespējas tuvāk gar krastu, jo mazajā laiviņā ir sūce, kas vairāk liek patērēt spēkus ūdens izsmelšanai nekā nopietnam darbam. Cits iespējams gluži kā tāds laineris Titaniks ir gatavs lepni doties iekarot pasaules okeānu. Taču atcerēsimies, ka dažkārt arī milzu kuģi nespēja izturēt okeāna triecienus. Dažkārt laivas perfektā kārtībā pēc kāda brīža atrod tukšas, bez apkalpes dreifējam atklātā jūrā. Jā, nedz mūsu dzīve, nedz mūsu esība kopumā nav līdz galam saprotama un prognozējama. Un laikam jau ik viens pieredzējis jūrnieks zina, ka jūra prasa tikai vienu – respektu. Tas, ka tev ir tava laiva, vēl absolūti neko nenozīmē. Tā var būt miljonus vērta jahta, tā var būt vienkārša zvejnieka laiviņa. Ja tu esi jūrā, tev ir jāmācās to pazīt, saprast, pielāgoties, to respektēt. Jūra nepiedāvā nekādas garantijas, tikai lielākas vai mazākas iespējamības. Dažkārt tās sarūktina, pamatīgi sarūktina. Kā toreiz, kā lasām jaunajā derībā, kad nākamie Jēzus mācekļi bija zvejojuši visu nakti, bet neko tā arī nebija dabojuši. Neko. Rīt agrumā viņi stāvēja tur jūras krastā, mazgāja savus tīklus. Un mēs varam tikai iedomāties, ko viņi domāja savā galvā, ko viņi runāja savā starpā. Nekā iepriecinoši. Bet visu taču darīja kā vienmēr, kā parasti, izmantojot savas zināšanas, uzkrāto pieredzi. Taču nekā. Un nu saproti, vai vējuši ne no tās puses, vai straumes ne tajā virzienā? Un cik bieži ar mums ir tieši tāpat, liekas, tu dari visu tāpat kā vienmēr. Un vienmēr sanāca, bet šoreiz nē, nav. Tu var dusmoties, tu var lamāt visus pēc kārtas, no tā nekas nemainās. Ko darīt? Neko. Cilvēks iemācās pieņemt, ka arī tā ir daļa no dzīves pieredzes. Tas ne obligāti nozīmē samierināties ar notikušo. Nē. Bet respektēt, pieņemt, rēķināties, to gan. Dažkārt gan jūra, gan mūsu dzīve mūs pārsteidz patīkamā ziņā. Atkal tieši tā kā toreiz, kad pēc šīs tukšās un nogurdinošās nakts Jēzus iedrošināja vīrus iemest tīklus vēlreiz, šoreiz viņa izraudzītajā vietā. Loms bija neaptverami milzīgs. Jā, dažkārt piepeši laimes un prieka ir tik daudz, ka plūst pāri malām un tu pat īsti nezini, kur to visu likt. Tikai tādu brīžu ir krietni retāk un notiek ar mazāku skaitu cilvēku.
Tas ir gluži kā laimēt kādā lielā loterijā. Daudzi pēc tā ilgojas. Pat ja arī ir dzirdējuši par pētījumiem, kas liecina, ka lielos laimes svinējušie cilvēki neret pēc neilga laika atopas nespējīgi tikt galā ar dzīvi. Un ir spiest apmeklēt anonīmo lielo laimestu atkarīgo cilvēku grupu. Tas, ko viņi tik ļoti kāroja un ko arī dabūja, beigās izrādījās viņu dzīves lielākais murks. Un zīmīgi, ka toreiz, kad Pēteris izvilka lielo lomu, viņš ar gudru ziņu sauca palīgā otru laivu, lai dalītos ar savu guvumu. Ja viņš to nebūtu izdarījis, viņa laiva būtu nogrimusi. Dalīties labajā ar citiem var izrādīties labākais veids, kā izdzīvot. Šoreiz nelielais negaidītais loms pārsteidza mācekļus. Bet bangojošās jūras, bangojošās esības, lielie viļņi. Ko tu tik nomākta, mana dvēsele? Ko plosies manī? Dzelme sauc dzelmei tavu slūžu dārdos, visas tavas brāzmas un bangas gāžas pār mani. Tā rakstīja 42. Psalma autors. Un nav pat īsti skaidrs, ko kurā brīdī viņš uzrunā, pie kā vēršas, pie savas dvēseles, pie Dieva. Kas ir viņa piesauktās bangas? Dvēseles izmisums? Dzīves nedienas? Vai arī dvēseles izmisums, kas rodas no dzīves nedienām? Jā, kas mūs plosa? Kas ārda mūs vairāk? Dzīves notikumi paši par sevi? Vai mūsu reakcija uz notikumiem? Un kas nosaka mūsu reakciju? Par to mums droši vien kaut kā īpaši jādomā šajās dienās. Tā kontekstā, par ko mēs dzirdam visapkārt pasaulē. Jēzus gulēja, sākās vētra, mācekļi sāka kliegt, Jēzus pamodās. Arī viņš varēja sākt klaigāt un vaimanāt līdz ar pārējiem. Tas būtu normāli. Cilvēks, kurš nav bijis informēts par kādu notikumu dramatisku attīstību, uzzinājis detalizētāku informāciju, taču varētu kļūt tik pats satraukts, kā visi pārējie. Jēzus nekļuva. Viņš redzēja to, ko neredzēja mācekļi. Vētras, kā to labi zinām, norisinās vienmēr ūdens virspusē. Burtiski tikai dažus metrus dziļāk ir miers un klusums. Vienmēr. Lai kas notiek virspusē, dziļumā, vienmēr ir miers. Un tā, protams, atkal ir metafora. Jūras virspuse, esības virspuse, apziņas virspuse. Tur notiek sadursmes, tur plosās mežonīgi spēki. Turklāt visbiežāk sākumā vienkārši mūsu baiļu un fantāziju veidā. Un tie tad draud saraut gabalos mūsu mazās laiviņas, ko mēs saucam par savu dzīvi. Ko darīt? Klaigāt, vaimanāt, sākt plosīties pašiem? Nē. Mācīties uzlūkot esību no dziļuma perspektīvas.
Kaut vai iedomāties, iztēloties, kā šis brīdis, kurā šķiet tūlīt visi tiksim sadragāti, kā tas izskatās no dziļuma perspektīvas. Virspusē vētra troksnis, lejā miers, klusums. Man ir sajūta, ka Jēzus grib teikt tieši to nozīmē praktizēt savu ticību. Ja precīzāk uzticēšanos. Ja kaut uz mirkli, kaut uz brīdi šāda uzticēšanās, paļaušanās pieredze mums ir bijusi pieejama. Ja mēs tā ieskatāmies paši sevī, ja kaut reiz mēs esam tādu piedzīvojuši. Pat ja sen, kaut kad bērnībā, pat ja varbūt pavisam vienkāršās lietās. Tieši tā ir mūsu vislielākais ieguvums un dārgums. To ir jāatsauc atmiņā. Tā ir jāuztur dzīve. Un to jāiemācās attiecināt un paplašināt uz visu mūsu eksistenci. Un visbiežāk, laikam tieši uz to esības aspektu, ko sauc par mūsu apziņu. Jo vislielākās vētras norisinās vispirms tur. Un no turienes tās izlaužas arī fiziskajā pasaulē un rada daudz sāpju un nelaimi. Jēzus aicina mūs nebaidīties. Viņš droši kāpj dzīves laivā un aicina mūs doties līdzi, paļāvībā un uzticībā, ka lielais esības okeāns mūs nes. No īslaicīguma krasta pretī mūžības krastam. Tā ir mūsu dzīve. Kurai labvēlīgu ceļavēju un izdošanos vēl tās radītājs. Jēzus iekāpa laivā, un mēs viņam sekojam. Āmen.